Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā savām pārdomām mēs ieklausīsimies vienā īsā teikumā, burtiski dažos vārdos, kurus apostulis Pāvils raksta savā vēstulē Filipiešiem. Tur otrajā nodaļā, piektajā pantā, tā mēs lasam. Lai jūsos ir tādas pašas domas, kā Kristu Jēzu. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs arī šajā brīdī tos pārdomājot. Ļauj mums katram no jauna dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Un dzīvība. Āmen. Bībeles teksti tā vien liekas nebeidz mūs pārsteigt ar to, cik tie ir moderni. Proti kaut kādā ziņā ļoti atbilstoši pašām jaunākajām, modernākajām atziņām. Piemēram, par cilvēka iekšējo jeb dvēseles pasauli. Tiesa, varbūt tas ir likumsakarīgi, jo daudzos gadījumos mūsdienu zinātne ar tādām ļoti sarežģītām un rūpīgi izstrādātām procedūrām beidzot nonāk pie tā, ka spēj lūk zinātniski apstiprināt daudzas īstenībā diezgan sen zināmas un pat varbūt acīmredzamas ikdienas pieredzes. Vienkārši beidzot, mēs varam noformulēt, kāpēc tās darbojas, kāpēc šai mūsu pieredzē ir taisnība. Tad lūk, es gribu sacīt, ka šis viens teikums, lai jūsos ir tādas pašas domas, kā Kristu Jēzu, ir ļoti svarīga atslēga uz mūsu iekšējās pasaules, tai skaitā arī uz mūsu emociju, dziedināšanu un sakārtošanu. Pāvils šeit runā it kā par ļoti vienkāršu lietu. Viņš saka, ja jūs gribat būt kristīgi ļaudis, mācieties visu pirms domāt tā, kā domāja Kristus. Tas ir, kas ir vajadzīgs. Un pirmā brīdī liekas, nu, ļoti vienkārša tēze. Mums jāmēģina domāt tā, kā domāja Kristus. Bet, ja mēs aizdomājamies par šiem vārdiem, mēs sapratīsim, ka nekā tāda vienkārši jau tur patiesībā nav. Pirmkārt, ir svarīgi mēģināt saprast, kāpēc vispār domāšanai tik liela nozīme. Vai tad ticība nav vairāk tāds kā sirds stāvoklis? Otkārt, kā tad, lai mēs īsti zinām, ko un kā Jēzus domāja? Protams, Pāvils tur tālāk paskaidro, ka Jēzus negribēja būt līdzīgs Dievam, bet kļuva par vienu no mums. Un tomēr tas jau nebija viss, ko viņš domāja, vai ne? Kā mums izprast Jēzus domas? Un izbeidzot treškārt, kā lai tās Jēzus domas kļūst par mūsu domām? Jo arī tas ir viens garš ceļš, vai ne? Bet, kā jau sacīju, pats šis uzstādījums, šis aicinājums domāt domas, kuras nākušas no Kristus, mūs atveda pie ļoti nozīmīga temata, proti tēmas, kas ir aktuāli katram cilvēkam, arī katram ticīgam cilvēkam. Un tas ir šis mūža vecais jautājums par attiecībām starp mūsu jūtām, emocijām, sajūtām no vienas puses. Un mūsu intelektu, mūsu domāšanu, domām no otras puses. Un kā jūs droši vien to zinat no savas pieredzes, kristiešu vidū šeit valda divas galējības. Ir vieni, kuri sacītu, ka ticība gandrīz nav īsti savienojama ar prātu, kur nu vēl domāšanu, jo tas ir vairāk tādu reliģisko sajūtu, mistisku pieredžu jautājums. Piemēram, tādi vārdi kā bijība, vai pateicība, vai mīlestība,
Nu, tie taču saistās ar jūtām, ar emocijām. Nevis ar intelektuālām idejām, formulējumiem, doktrīnām. Ticība ir sirds lieta, nevis prāta lieta. Un iepretī tam, protams, ir cita galējība, kur savukārt ir tie, kas pilnībā noliedz sajūtu nozīmi ticības jautājumos, uzskatot, ka vienīgais drošais pamats, uz kā mēs varam celt savu dzīvi, ir skaidrais Dieva vārds, tas, kas mums ir Bībelē sacīts un atklāts, tieši kā reiz šīs doktrīnas un formulas, uz kurām mēs varam paļauties. Un šīm lietām mums ir jāsako un jāklausa arī tad, ja visas mūsu emocijas un mūsu sajūtas tam runātu pretī. Jo mūsu sajūtas, mūsu iekšējās pieredzes, var būt subjektīvas un kļūdainas. Un tieši tāpēc jūtas ir vienmēr tāda mazliet neusticama, varbūt pat grēcīga lieta. Bet patiesība, kā jau tas bieži vienmēr notikt, ir kaut kur pa vidu starp šiem galējiem viedokļiem. Un proti mēs varam sacīt, ka ticība patiešām nav sasniegusi savu mērķi un nav tā īsti iesakņojusies cilvēkā, ja tā nav ietiekusies arī līdz cilvēka jūtu un pārdzīvojumu līmenim. Ja visa mūsu ticība ir intelektuālas zināšanas, tad ļoti bieži šī ticība ir nedzīva, tā mūs nemaina un nenes arī augļus, jo mēs vienkārši atkārtojam pareizas lietas, bet mēs tos pareizos formulējumus neesam ielaiduši sevī. Un vienlaikus, tā patiešām ir patiesība, ka mūsu sajūtas un jūtas pat kādreiz var mūs maldināt. Jo ne jau viss, ko mēs jūtam kā labu, arī obligāti tāds ir. Un ne viss, kas varbūt sākumā izraisa mums zināmas bailes vai pretestību vai tādu dīvainu sajūtu, ne jau tas viss ir obligāti ļauns. Un tās sajūtas ir, protams, daļa no mūsu dzīves, ļoti nozīmīgas. Un vienlaiks tas tiešām ir jautājums, kā to visu sabalansēt un kā stāvēt uz drošu pamatu. To, kā mēs varam šīs lietas sevī saprast un savienot, domas un jūtas, tur atslēgu dod tieši šie Pāvila vārdi. Un proti, tas galvenais, ko šovakar mums vajadzētu ieraudzīt, ir, ka mūsu jūtas, mūsu emocionālās reakcijas patiešām ir atkarīgas ne tik daudz no ārējiem apstākļiem kā tādiem, bet vienmēr no mūsu interpretācijas, no mūsu skaidrojuma pašiem priekš sevis par to, kas ar mums notiek. Jā, tātad mūsu sajūtas ir atkarīgas nevis tik daudz no tā, kas notiek, bet no tā, ko mēs domājam, par to, kas ar mums notiek. Un te varētu būt neskaitām vienkārši piemēri. Piemēram, cilvēks neatzvana mums laikā, kad mēs viņam to lūdzām. Kādas emocijas tas mūsos radīs? Tas būs atkarīgs nevis no paša fakta, bet no mūsu domām par to. Ja mēs domāsim, ka otrs ir kaut kā apvainojies uz mums un tāpēc nezvana, mēs varbūt jūtīsim vainas sajūtu, mēs sāksim jautāt sev, ko es izdarīju, kāpēc viņš nezvana. Ja mēs padomāsim, ka vienīgais izskaidrojums ir, ka tas otrs ir vienkārši nepieklājīgs un nevērīgs pret mani, mēs droši vien sajūtīsim dusmas un zinām aizvainojumu, kāpēc viņš nedara to, kas viņam jādara. Bet ja mums ienāks prātā doma, ka droši vien viņš nezvana tāpēc, ka kaut kas ļauns ir noticis, mūsos parādīsies nemiers un bailes, un mēs gribēsim noskaidrot, vai tiešām viss ir kārtībā. Un jūs saprotat, pats fakts, ka tas cilvēks nepiezvanīja, ir vienīga lieta. Bet mūsu emocionālās reakcijas ir atkarīgas no tā, kā mēs interpretējam, kā mēs skaidrojam, ko mēs domājam par šo notikumu. Tā ir neparasta lieta, jo mēs esam pieraduši domāt mazliet citādi. Mums liekas, ka
paši notikumi vai, piemēram, citu cilvēku attieksme ir tā, kas mūsos izraisa emocijas. Un grūti mums nāk saprast, ka paši notikumi tā īsti emocionālo nokrāsu sev nepiešķir. To izdaram mēs. Mēs paši. Mēs ieliekam to notikumu kādā plašākā kontekstā. Mēs mēģinam tā iztēloties, ko tas viss nozīmē. Un tad, kad mēs esam atraduši priekš sevis kādu nozīmi, tad uz to mēs reaģējam. Tad tā izraisa mūsu zināmas emocijas. Un ir svarīgi to pamanīt, ka emocijas kāreiz tā tad vienmēr ir īstas. Tā reakcija uz to, ko mēs esam izdomājuši, ir pašsaprotama. Ja tu patiešām domā, ka ar tavu mīļu cilvēku kaut kas slikts ir noticis, nu kā tu vari nebaidīties, kā tu vari neizjust zinām trauksmi? Vai ja tu patiešām domā, ka tas otrs ir riebeklis, kurš dara tev sliktu, nu kā tu vari nejusties aizvainots? Emocijas vienkārši ir. Un starp citu daudzi kristieši izdara šeit lielu kļūdu, mēģinādami savas emocijas noliekt vai kaut kā apspiest, domādami, ka tas ir, ko Dievs no mums sagaida. Piemēram, mēs esam izlasījuši, ka dusmoties nav īsti labi, un tad no sajutuši sevī dusmas mēs tā domājam, nē, tas nav labi, ka es uz viņu dusmojos, un tad mēs mēģinam ar savām dusmām karot. Kaut kā piespiest sevi, nejust to, ko mēs jūtam, un izlikties, ka viss ir kārtībā. Vai, piemēram, mēs saprotam, ka baidīties nevajadzētu, un tad mēs mēģinam ignorēt savas bailes, un izlikties un smaidīt, ka viss ir kārtībā. Taču jūtas ir jūtas, un emocijas ir emocijas. Tur jau tā lieta, ka tās nepakļaujās mūsu pavēlēm. Tās vienkārši uzrāda to, kā šo situāciju, kurā mēs esam, mēs pašlaik redzam un kā mēs to pašlaik saprotam. Emocijas parāda mums, ko mēs domājam par to, kas ar mums notiek. Un šādā nozīmē emocijas patiešām nav izcili objektīva lieta. Tāpēc, ka tās var nebūt atkarīgas tikai no lūk, cita cilvēka vai apstākļiem pašiem par sevi. Tās ir atkarīgas no tā, ko domājam mēs. Taču tad, kad sajūtas mūs ir pārņēmušas, tad, protams, mums ir pilnīgi skaidrs, ka tas, kā mēs jūtamies, ir pilnīgi paties. Jo ne tikai mēs tā domājam, bet mēs no arī jūtamies, ka mani pazemo, ka mani ignorē, ka man ir jābaidās vai jājūtas mazvērtīgam. Tā ir ļoti spēcīga ilūzija, ka manas emocijas un manas reakcijas ir objektīva atbilde tam, ko citi dara. Otra cilvēka neciešamā attieksme, otra cilvēka nepareizība. Tāpēc es tā jūtos. Un ir jānostaigā liels iekšējas iepazīšanas ceļš, lai mēs būtu spējīgi atzīt un saprast šo it kā elementāro patiesību, ka ļoti daudzas no savām emocijām, ir īpaši tām ilgstošajām, tām, kuras mēs saucam jau tiešām par jūtām, kur tas cilvēks vai notikums sen vairs nav klāt un sen jau mēs esam kaut kur citur, bet mēs vēl arvien par to domājam un vēl arvien mūsos tas viss notiek. Ka šīs emocijas radam mēs paši. Piedodiet par tādu primitīvu izteiksmes formātu. Šīs emocijas producē mūsu smadzenes, nevis apkārtējie notikumi. Proti, tad, kad mēs skaidrojam, kas šobrīd notiek, mēs tam piešķiram jēgu un šo jēgu pārdzīvojam. Un līdz ar to ir tiešām zināma taisnība cilvēkiem, kuri sacīja, ka domāšanai būtu jāiet pa priekšu emocijām. Bet ne tā, kā parasti kristieši to saprot. Ka vienalga kā tu jūties,
lūk, Dievs tev saka, tu nedrīkst tā justies, un tad tu vienkārši to dari. Nē, nē, nē. Nē. Runa ir par kaut ko citu. Runa ir par to, ka mums ir jābūt skaidrībā. Ka, ja mēs ticēsim emocijām tādā nozīmē, ka mēs tās uzskatīsim par absolūti objektīvu patiesības mēru, mēs varam iekulties lielās nepatikšanās. To zina ik viens cilvēks, kas, piemēram, cieš no depresijas vai kādiem citiem emocionāliem traucējumiem. Emocijas visu iekrāso noteiktā krāsā. Tevi sāk reāli kaitināt viss, vai viss liekas bezjēdzīgs. Un ja tu šo sajūtu pieņem par patiesību, tad iznāk, ka viss tiešām ir bezjēdzīgs un viss ir kaitinošs un viss ir slikti. Un tādos brīžos, lai cik tas subjektīvi liktos neiespējami, ir vērts zināt un atcerēties, ka emocijas ir tikai atspulks mūsu domām par situāciju. Tas, ko šīs emocijas signalizē, ir patiesība par mums, nevis par ārējo situāciju. Jo vēlreiz es uzsvēršu, emocijas nekad nerodas tukšā vietā. Emocijas ir mūsu apziņas radītas, mūsu pašu radīta lieta. Viņas nav ārpusē, viņas ir iekšpusē. Un patiesībā tikai mēs līdz galam varam saprast, kas tur ar mums īsti notiek. Emocijas un sajūtas signalizē nevis par ārējo pasauli, bet par mūsu uztveri, par ārējo pasauli. Tas nozīmē, un šī ir ļoti svarīga lieta, ka mana sliktā sajūta nenozīmē, ka viss ir slikti. Bet mana sliktā sajūta ir patiesa tādā nozīmē, ka es šobrīd patiešām no sirds domāju un ticu, ka viss ir slikti. Šādā ziņā mana sajūta ir ļoti pareiza. Es domāju, ka viss ir slikti, tāpēc es arī jūtos nomākts. Un šajā teikumā tad arī ir atslēga uz iekšēju garīgu veselību un arī uz šo īso apustuļu Pāvila izteicienu, kurš, kā jau sacīju, ir tālu priekšā savam laikmetam. Proti ceļš uz emocionālu dziedināšanu iet nevis caur pašām emocijām, Ar tām tiešā veidā mēs īsti neko nevaram izdarīt. Bet dziedināšanas ceļš notiek caur noteiktu domāšanas maiņu, caur noteiktu uztveres maiņu attiecībā pret visu notiekošo ap manī un manī. Tas jautājums ir, vai mani spriedumi ir patiesi? Vai tiešām pasaule un norises ir tādas, kā es par tām domāju, kādas man tās šobrīd izskatās, kādas man tās liekas. Un šie kādreiz paši par sevi ir jau dziedinoši jautājumi, jo tie pirmo reizi liek mums vēlreiz ieskatīties sevī un saprast, ka mēs reaģējam paši uz sevi, uz savām interpretācijām. Un tas mums paskaidro, ka pēc Pāvils tik ļoti precīzi saka, ja mēs gribam būt kristieši un iet kristīgo ceļu, mums ir jāpievērš uzmanība tam, lai mēs domātu tādas domas, kādas bija Jēzu. Pāvils bija ļoti gudrs dvēseļu pazinējs. Viņš, protams, daudzās vietās raksta par to, ka ir nepieciešams kristietim sajust prieku, sajust pateicību, sajust mīlestību pret Dievu un tuvākajiem. Bet tad, kad mēs tā dzirdam, ka mums vajag priecāties, un mums vajag justies labi, un mums vajag mīlēt, mēs varam tam piekrist, bet ko lai mēs izdarām ar šiem vārdiem? Un šeit Pāvils iedod atslēgu. Atslēga nav pašas sajūtas. Bet mūsu domas. Domājiet, mācieties domāt tā, kā Kristus domāja. Un ziniet, kas notiks? Ar laiku jūs arī sāksiet just to, ko juta Kristus. Ar laiku jūs arī reaģēsiet tā, kā viņš reaģēja.
Vēlreiz pasvītrošu, un to nav iespējams droši vien pa daudz uzsvērt. Emocijas nevar tiešā veidā ietekmēt, jo tās ceļas no mūsu domāšanas. Maini domāšanu, tad mainīsies arī emocijas. Un tas skan tik vienkārši, vai ne? Bet kā jau pieminējām, visa māksla ir tieši tajā, kā tad šo domāšanu nomainīt. Kā pārmainīt šos gatavos modeļus, kas ir mani. Kā man pamanīt vispirms jau, kādā veidā es domāju, jo tas notiek tik zibenīgi. Tas otrs cilvēks kaut ko izdara, un man jau ir atkal pilna galva, man ir pilnīgi skaidrs, atkal viņš dara to. Un es jau zinu, ko tas nozīmē. Un es jau zinu, ka tas atkal pierāda, ka viņš mani nicina. Tas notiek zibenīgi. Un jau nākamajā mirklī es sajūtos tik slikti. Ir vajadzīgs laiks un vērība, lai tu saprastu, kas ir tās frāzes, tie tēli, tie priekšstati, kas tavā galvā tiek izsaukti tad, kad notiek kādi notikumi vai kāds kaut ko izdara. Ir vajadzīga vērība, lai to pamanītu. Un tikai tad, kad es vispār esmu aptvēris, ka tās ir manas domas, kuras tūdaļ provocē un producē manas emocijas, tad es varu sākt uzdot jautājumus par šīm domām, nevis par emocijām. Tās vienmēr ir patiesas. Bet es varu uzdot jautājumu par tām domām, kuras šīs emocijas izraisa. Vai manas domas atspoguļo īstenību, vai mani pieņēmumi un mani spriedumi iztur kritiku, vai patiešām tā ir, kā man tūdaļ liekas, ka ir. Apostols Pāvils nebija gluži terapeits, un tomēr viņš mums ir devis ļoti labu padomu. Viņš saka, pievērs uzmanību tam, kā tu lietas skaidro. Piemērs uzmanību tam, ko tu pieņem par pašsaprotamu, tad, kad tavā dzīvē kāds kaut ko dara vai saka. Mēģini noķert, kas tas ir, kam tu tik nežēlīgi tici. Kas ir tas domāšanas veids, kam tu vergo. Un tad pamēģini uzdot kādu jautājumu. Paskatīties uz lietām citādi. Varbūt tas otrs cilvēks nemaz nedara man speciāli pāri. Varbūt pasauli nav tik melnbalta, ka ja šis cilvēks man dara pāri, tad visi man darīs pāri, un neviens un nekad mani nemīlēs. Varbūt nav tā, ka ja šoreiz atkal kaut kas notiek, tad viss manā dzīvē ir slikts. Varbūt nav gluži tā, ka šis notikums pierāda, ka es uz visiem laikiem esmu lemts neveiksmē. Un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Katram tas ir kaut kas savs. Un visa tā māksla ir tajā, ka tur nedara vispārējais atbildes. Tur ir jāiepazīst sevi un jāmēģina atšifrēt mūsu prāta ilūzijas. Jo mūsu prāts izdara kļūdas. Mēs domājam citādi nekā Kristus. Un tāpēc mēs arī redzam viens otru citādi nekā viņš. Līdz ar to mēs jūtam viens otru citādi nekā viņš. Mēs līdz ar to dzīvojam ar citām sajūtām nekā dzīvoja viņš. Un ja mēs dzīvojam ar citām sajūtām, tad mēs arī reaģējam savādāk nekā viņš. Un ja mēs reaģējam savādāk nekā viņš, mēs nonākam pie pavisam citiem rezultātiem savā dzīvē nekā viņš. Pāvils saka, tu nevari noplūkt labus augļus no slikta koka. Tu nevari plūkt labas emocijas, ja tu domā tādas domas, kuras izraisa tikai sliktas emocijas. Un emocijas tu nevari ietekmēt, bet pajautāt sev, vai es redzu visu patiesību, vai tas, ko es domāju, ir pareizi, patiešām pareizi. To tu vari. Pāvils saka, domājiet tādas domas, kādas ir Kristu Jēzu.
Un mēs varam sacīt, ka daudzas lietas, kuras Jēzus mums ir mācījis, ir pilnīgi neiespējami pat mēģināt savā dzīvē īstenot, ja nav mainījusies mūsu domāšana. Nu, ko tu vari izdarīt, ja tev tiešām liekas, respektīvi tu domā, ka tas otrs cilvēks uzvedās tā, kā viņš uzvedās, tāpēc, ka viņš vienkārši grib tevi sāpināt. Kā tu vari tādu cilvēku mīlēt? Nu, tu vari apspiest savas emocijas, tu vari mēģināt viņas neizrādīt, tu vari kaut kādā veidā izlikties, ka ar mani nekas nav noticis, bet visi to redz, ka ir gan noticis, un tā tālāk, un tā joprojām. Un tas ir absurds, jo cilvēks domā, ka viņš kaut ko dara lietas labā ar to, ka viņš neizrāda savas emocijas, jo lūk, viņš mēģina paklausīt Kristus bauslim. Tas ir pilnīgas muļķības. Jo Kristus bauslis saka, maini savu domāšanu. Tad tev nevajadzēs pat apspiest neko. Tu redzēsi lietas citādi. Ja tu vairs neredzēsi krokodilus tur, kur viņi nav, tev nebūs iemesli no viņiem baidīties. Bet kamēr tu viņus redzēsi, tu baidīsies. Tu vari to neizrādīt. Tu vari to apspiest. Tu vari iedzēt kādas zāles, kas tev nomierinās. Bet krokodili izraisa bailes. Un kamēr tu redzēsi krokodilus, ir tikai normāli, ka tu trīci un drebi. Mainiet savu domāšanu. Arī pats Kristus sacīja, mainiet savu domāšanu. Kā mēs to varam izdarīt? Nu, vienu lietu jau pieminējām. Tas nozīmē, ka mēs vispirms iepazīstam savu domāšanu. Bet tā otra lieta ir, ka mēs iepazīstam Kristus domāšanu. Un šeit atkal ir viena ļoti svarīga tēma, ka mēs klausamies Kristus vārdos, mēs tos pārdomājam. Bet tas svarīgais ir, ka mēs mēģinam uztvert to veidu, kā Jēzus domā. Un tur ir milzīga starpība, vai mēs vienkārši dzirdam vārdus un vienkārši viņus atkārtojam, vai mēs mēģinam saprast, kā ir jāskatās uz lietām, kā ir jādomā, lai sacītu to, ko viņš saka, lai lietas izskatītos tā, kā viņš viņas raksturo. Pāvils saprot, ka tas ir vienīgais, ko mēs varam darīt. Mēs varam klausīties Kristus vārdos un tos pārdomāt, jo tas ir veids, kā domas tiek nodotas no cilvēka uz cilvēku, caur vārdiem, caur atziņām, caur secinājumiem. Un šādā ziņā evaņģēlija pasludināšana ir ne tikai tāda interesanta nodarbe, kur mēs runājam par lielām un tālām lietām, bet ja mēs korekti to saprotam, tam ir tiešām glābjoša nozīme, jo saprast to, kā domāja Kristus nozīmē dzīvot ar to mieru un mīlestību, kas bija viņā. Nesaprast, kā viņš domāja, nozīmē vienkārši pārvērst viņu par morāles sludinātāju, kurš vienkārši saka, neskatoties uz to, ka jūs redzat cilvēkos krokodilus, jums jāattiecās pret viņiem kā pret mīlīgiem bērniem. Un mēs klausamies un mēs domājam, būtu jau jauki, bet kā, lai es to dabūju gatavu? Kristus domāja par šo pasauli veselīgāk nekā lielākā daļa no mums. Kas bija šī viņa domāšana, to mēs, protams, šeit vienā vakarā izstāstīt nevaram. Bet tas, ko mēs varam izdarīt, ir tikai iezīmēt pašu šo principu. Ja tu gribi justies citādāk un labāk, mācies pievērst uzmanību tam, kā tu domā. Mācies domāt citādi. Niansētāk, patiesīgāk, dziļāk. Pieļauj, ka tu kļūdies. Pārbaudi, vai tiešām tā ir, kā tu domā. Jo no mūsu doma veselīguma ir atkarīga mūsu emocionālā pasaule. Un no mūsu emocionālās pasaules ir atkarīga mūsu rīcība, mūsu dzīve. Vēlreiz pasvītrošu, kristietība nav tikai domāšana. Kristietība ir piepildījusies tad, ja mūsu ticība ir sasniegusi mūsu sirdi. Kā reizi, lūk, mēs esam tā iemācījušies par lietām domāt un viņas uztvērt, ka mēs patiešām dabiski viens par to attiecamies savādāk. Lūk, tad mēs esam kristieši. Līdz tam mēs esam labākajā gadījumā mācekļi. Mēs vienkārši klausamies, mēs atkārtojam vārdus, bet mēs jau tā nemaz nesaprotam, kas tajos vārdos ir sacīts.
kristietība piepildās tad, kad par mūsu ticību sāk signalizēt mīlestību. Mūsu emocijas mainās, mūsu jūtas mainās. Un šīs emocijas apliecina, ka mēs esam nostājušies uz patiesības ceļa. Mēs beidzot esam pārtapuši. Protams, var sajusties labi uz īsu brīdi arī ārēju iemeslu dēļ. Tā ir cita lieta. Bet spēt mīlēt arī tad, kad ārēju apstākļi nav labvēlīgi. To spēj tikai tāds cilvēks, kurš ne tikai zina, ko kristietība sludina, bet patiešām domā tā, kā domāja Kristus. Un tas ir mūsu uzdevums. Bet tā ir arī mūsu lielā iespēja. Ja mums ir Kristus domas, tad mums ir arī Kristus sirds. Un ja mums ir viņa sirds, tad mums ir viņa dzīve. Un mēs piederam viņam. Āmen.